Jā, un tikai dzīves vidū, 40 plus, es sāku sajust, cik ļoti tas man traucē. Un es sāku sajust to, ka kaut kas ļoti būtisks, ļoti, ļoti būtisks man trūkst. Bet apspiešanas pakāpe bija tāda, es atceros, ja pat es gribētu kādā situācijā raudāt, es to vienkārši nevarētu. Apspiestības pakāpe tāda, ka tu to nevari. Vienkārši tu esi tik ļoti ciet, to aizskrūvējis, visu cieti.